Atbildīgā Saeimas komisija pirmdien paziņoja, ka visi trīs valsts prezidenta amata kandidāti – Elīna Pinto, Uldis Pīlēns un Edgars Rinkēvičs – atbilst likuma prasībām. Kandidāts vērtēja ģenerāla prokuratūra, iekšlietu ministrijas struktūras, valsts ieņēmuma dienests, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas un satversmes aizsardzības birojas. Nav informācijas, ka kāds no trijotnes, piemēram, būtu bijis PSRS vai ārvalstu izlūkdienestu štata darbinieks. Komisija nav saņēmusi arī tādas ziņas, kas apšaubītu valsts prezidenta amata kandidātu reputāciju. Šis atzinums gan nenozīmē, ka visiem kandidātiem jau dota zaļā gaisma piekļūt slepenākajiem valsts noslēpumiem. Ievēlētajam prezidentam vēl būs jāsaņem speciāla atļauja. Tā ir būtiski, jo valsts prezidents veids bruņoto spēku augstākā vadoņa pienākumus un vada Nacionālās drošības padomu. Ja Rinkēvičs savas ierēģi un politiķa karjeras laikā nepārtraukti, ticis vētīts no drošības iestāžu puses, tad to nevar teikt par abiem pārējiem. Lai gan jāatzīmē, ka Pīlēna būvfirma UPB bija viena no retajām, kas nezaudēja tiesības celt slepenos objektus tā sauktās karteļlietas dēļ. Tieši UPB pašlaik būvēja valsts drošības dienestu jauno māju. Tomēr pēdējo mēnešu laikā mediju pastiprināt uzmanību izpelnījusies Pīlēna karjera padomi gados. Uzņēmējam pirmkārt jau vaicāts par to, kā jaunais arhitektūras students 76. Gadā tika mācīties uz Vācijas Demokrātisko republiku. Tad pienāca ziņa fakultātē, ka ir izdalīta viena vieta studijām arhitektūrām. Veimārā vai Vācijā, to es vairs neatceros, bet Vācijā, protams, jau un tam līdzīgi. Un tad tādā sacensībā divām meitenēm no Rīgas 5. Vidusskolas, kas pie mums studēja, acīm redzot, vīrietis tik atzīts kā labāk esot, man liekas, ka tieši tāpēc, ka tad varēja pēc tam pasaukt padomju armijā pēc tām mācībām. Nu, tad tā es tur nonācu. Tagad par to čeku, vai man piedāvāja, ne, man nepiedāvāja. Pēc atgriešanās no Vācijas Pīlēnam tika izveidots īpašs amats – dizaina centra vadītājs Zinātniski tehniskās informācijas institūtā. 81. Gadā jau 25 gadu vecumā Pīlēnu iesauca padomju armijā. Savā grāmatā viņš rakstījis, ka viņa izdzīvošanas stratēģija armijā bija noslēgšanās, taču Pīlēns kaut kā iemanījies dienestu pabeigt ar medaļu par izcilību. Mans kazarmleitnants bija tik skaudīgs, un manas pozīcijas momentāli kazarmās uzlabojās būtiski, jo tā bija kaujas medaļa izrādās, ko tas ģenerālis man bija piespēlējis vienkārši. Un tādu deva tikai tur, kā viņš teica, Afganistānas un šitiem te visiem, kas ir reāli kaujas darbībās piedarbies. Man jau tikai mācības bija tādas. Pīlēns skaidroja, ka ar medaļu apbalvots par karšu zīmēšanu. Medaļas bija jādod jebkurā gadījumā no mācībās, un mans tiešais priekšnieks, kas bija ģenerālis, pēc būtības izdomāja, ka man zīmēšana dotuma ir ļoti laba. Par zīmēšanu? Tieši tā. Jūs atbildi par zīmēšanu? Jā. Pēc iesaukšanas armijā Pīlēns gandrīz nonācis Afganistānā, taču izsprucis un visu termiņu pusotru gadu nodienējis Latvijā. Viņš pats pieļauj, ka labās izglītības dēļ. Acīm redzot, kāds kādam pārpirka man ārā no tāda veida, teiksim, ka viņam tie papīri un varbūt tie uzpleģi bija nedaudz lielāki, lai viņš varētu izraut ārā no tās Afganistā. Pretējā gadījumā es būtu tiešām aizgājis uz tām grupām, kuras sūtīja kaujās uz Afganistānu. Kas, jo tos leitnants arī pateica, jo tur jau nevar manevrēt, tu esi iekšā šajā te. Jūs teicat, ka jūs pārpirka kāds ar augstāku ranga uzpleķiem, tad jūs zināt, kurš tas bija? Nē, saprotiet, tas ir pilnīgi anonīms process. Kur tieši Pīlēns dienēja, tas ir redzams kompartijas arhīvu materiālos. De facto apskatīja Pīlēna 80. Gadu beigās aizpildītās anketas, gan uzņemšanai komunistiskajā partijā, gan izbraukšanai uz Vācijas Federatīvo republiku. Dokumentos lasāms, ka 81. Gada maijā Pīlēns sācis dienestu Liepājā, armijas daļā 11143. Vairākos resursos de facto pārliecinājās, ka šī daļa atradās padomju militārā izlūkdienesta jeb galvenās izlūkošanas pārvaldes pakļautībā. Tā bijusi sevišķas nozīmes radiotehniskās izlūkošanas daļa. Šajā daļā dienējošo fórumā var lasīt, ka esot pārtvēruši ienaidnieku sakarus un bijuši pastāvīgā kaujas gatavībā. Es domāju par to dārzu ielu Liepājā, ja tā ir tā daļa, tā bija
normāla daļa, kurā man bija jāaiziet kaut kādas tur skriešanas un tam līdzīgas un tam līdzīgas, un pēc tam man jāaizsūtīja prom. Pīlēns stāsta, ka Liepājā tika izgājis jaunā kareivja kursu 2-3 nedēļu garumā. Ja mani tur iesauca, aizsūtīja uz Liepāju, tad es varu pilnīgi droši apgalvot, ka nekādas specifiskas lietas tur nedarīju, vienkārši to darīju, kas jādara ierindas zaldātām, tā viņa sākotnējā apmācībā, un pēc tam zīmēja savas kartas. No arhīva dokumentiem gan izriet, ka militārās izlūkošanas daļā 11143 Liepājā Pīlēns bijis nevis dažas nedēļas, bet gandrīz pusgadu. Tad dienestu turpinājis Rīgā, kara daļā 41582. Apsardzes un nodrošinājuma bataljonā, faktiski Baltijas kara apgabala centrālajā štābā. Karšu zīmēšana notiku sēkā, kur pašlaik atrodas Latvijas aizsardzības ministrija. Tas bija mācību procesa sastāvdaļa, kur mums iedeva vienkārši skiču sagatavus, un mēs kā meistarīgi jau zīmēt, uztrenēt cilvēku zīmējumu, tos rimbulīšus, tās būtiņas un vilkām cipars iekšā. Un pēc mācībām viņas saplēs visu tās kartas. Nu, bet tur jārēķinās, ka tā, jūs bijāt noteikti īpaši uzticības personas, jo šie plāni, pat parastas kartas, bija ļoti slepeni. Es domāju, ka jūs smagi kļūdāties. Interesanti, ka dažus gadus pēc dienesta Pīlēnam padomu iestādes neliedz doties daudzos ārzemju braucienos uz Somiju, Grieķiju, Itāliju un Vācijas Federatīvo Republiku. Pīlēns domā, ka ievēlēšanas gadījumā viņam nebūs nekādu problēmu saņemt pielaidu darbam ar valsts noslēpumu, jo viņa uzņēmumam jau ilgu laiku ir nepieciešamie sertifikāti darbam ar īpašas drošības ēkā. Es domāju, ka ļausim dienestiem darīt savu darbu. Man nekādas problēmas nav sēdēt ar NATO ģenerāļiem pie viena galda.